Labrīt, 7:43 minūtes par politiskajām aktualitātēm. Turpinām mūsu sarunu savukārt ar politologu Ivaru Iebu. Labrīt! Labrīt! Pēc pagājušās nedēļas, šī zibens spēriena, kad par savu demisiju paziņoja tieslietu ministrs Gaidis Bērziņš, tagad iestājušies tāds mazliet tāds klusums un tās sarunas, pagaidām ir tāds bez tādiem skaļiem paziņojumiem. Kā jūs vērtējat, kas notiek koalīcijā, par ko tad tagad un kā tā situācija risināsies? Tas, kas parasti notiek koalīcijās, kašķēšanās, mīlēšanās un darbs uz priekšu, jo šobrīd jau nav nekādas alternatīvas šai koalīcijai, līdz ar to es domāju, ka lielos vilcienos viņai nekas nedraud. Tas, ka būs jauns tieslietu ministrs, tas, ka tur būs vēl kaut kādas diskusijas ap šīm lietām, tas ir skaidrs, bet lielos vilcienos tas Dombrovskis būs premjers un partijas būs tās pašas. Vai tēzumieši pēc šī gājiena, kā ir izskanējis, varētu kaut kā palielināt šo savu ietekmi, vai tas viņam varētu izdoties? Šis gājiens, man ir grūti teikt, vai viņš patiešām bija ideoloģiski motivēts, vai kā daudz mēģina teikt, ka tur ir kaut kāda zemūdens akmeņa un kaut kāda tur pasažieru vilciena un kas tur. Es vienkārši nezinu, bet es pieņēmu, ka kas attiecās uz šo gājienu, man liekas, viņš bija pietiekoši lielai sabiedrības daļai diezgan nesaprotams. Ko tas nozīmē tagad vienkārši atsaukt vienu ministru no valdības? Nevis iet projām ar demaršu visai partijai, bet vienkārši atsaukt vienu tieslietu ministru, lai ieceltu viņu vietā tādu pašu tēvzemiešu Nacionālās apvienības tieslietu ministru. Es domāju, ka lielai daļai sabiedrības vienkārši nebija skaidrs, kāpēc, par ko ir tas stāsts un tās aizdomas ir pietiekoši lielas. Līdz ar to es nedomāju, ka viņi uz to kaut ko šausmīgi iegūs. Bet, kas attiecās uz šo ebreju kompensāciju jautājumu, tad tur ir virkne ar diezgan skaidrām lietām jāpasaka. Pirmkārt, tas noteikti nav tā, ka tie ebreji, tā teikt, ir atnākuši pie Latvijas valdības un sākuši kaut ko prasīt. Tā problēma ir iekšā tam, ka kaut kad ļoti senos laikos, iespējams pirms gadiem 10, kāds no Latvijas valsts augstajām amatpersonām ir sasolījis viņiem, nezinot to, ka Latvijā nav paradumu turēt doto vārdu un tad arī, tad, kad sasoli, tad arī kaut ko iedot. Līdz ar to notiek mēģinājumi no šajā gadījumā no vienotības puses šo jautājumu kaut kā nokārtot. Savukārt koalīcijas partneri, kuri ir pietiekoši ideoloģiski noskaņoti un kuriem šis jautājums ir principi jautājums, vienkārši saka, ne, okay, mēs uz to neiesim. Līdz ar to tas nav juridiskas dabas jautājums, tas ir tiešām politiskas dabas jautājums. Un te vajadzētu mēģināt kaut kādā veidā to noregulēt, ka tādā veidā, ka kāds no vienotības, piemēram, iznāktu ārā un pateiktu, kādēļ tad tas ir vajadzīgs? Jo šobrīd ļoti daudz lietas notiek tā klusītiņām, kaut kas notiek, un tad nacionāļi uzstājas šādu savu ministra demisiju. Tā noteikti nav tā pareizākā iespēja ar šo jautājumu rīkoties. Es domāju, ka kādam pietiekoši drosmīgam vienotības politiķim vajadzētu iznākt ārā un pateikt, jā, mēs to gribam darīt. Tas ir mūsu politisks lēmums tādēļ, ka pirmkārt mums ir ļoti svarīgas labas attiecības ar starptautiskām ebreju organizācijām. Otrām kārtām tas, ka ebreju minoritāte Latvijā ir ārkārtīgi nozīmīga un viņa ir pazaudējusi 90% aptuveni savu locekļu otrā pasaules kara laikā, un tādēļ mēs kā labas gribas žestu šai te kopienai gribam atdot viņas īpašumu. Šobrīd tas tiek pasniegts apmēram tā, ka kaut kas ir atnācis un mums kaut ko prasa. Nav tas tā. Tas ir vienkārši tajā brīdī, kad mēs mēģinājām iestāties starptautiskās organizācijas, protams, pirmkārt NATO un Eiropas Savienībā, kāds no Latvijas amatpersonām ir sasolījis viņiem to, un tagad vienkārši tiek prasīts, lai mēs šo solījumu pildam. Pirmais mēģinājums jau bija, kā mēs atceramies pie Kalvīša, tagad ir otrā sērija. Kā jums šķiet, kāds ir šis fons, kas veidojas, ņemot vērā, ka ceturtdien Latvijā ierodās ASV valsts sekretāra Hillary Clinton? Tur varētu būt kāds nepatīkams jautājums par to, bet tas nebūs noteikti nekas skandalos un tā tālāk, bet, ziniet, kā izturās pret cilvēkiem, kas nepilda solījumus. Paklausies, varbūt, ka beidzot varētu. Amatpersonas gan visu laiku saka, ka tas noteikti nebūs tas primārais. Protams, ka tas nebūs primārais. Viņi nebrauc uz šejienu šī jautājuma kārtošanas dēļ, tā ir plašāka vizīte, jo šeit ir drīzāk, ja mēs atceramies ASV augstāko amatpersonu, tas simboliskais solis tradicionāli ir tāds, ka pirms doties uz Krieviju, un Clinton brauc uz Pēterburgu, pēc tam viņi piestāja kaut kur pie mums un tā teikt parāda, ka Vladimirs Vladimirovičs nav vienīgais cilvēks reģionā, ar ko viņi gribētu parunāties, vai ne? Tātad, tur arī tāds diplomātijas niedz. Šodien interesants raksts laikrakstā Diena, žurnālisti Nāra Ēglē, arī runājot par šo, ko tad nozīmē tieslietu ministra demisija, pieļauj, kā arī izskan no kulāriem minējumu, ka tas ir tā
tāda lielāka politiska pārmaiņu procesa sastāvdaļa. Un šeit izskan arī tas, ka Reformu partijā ir parādījušies tādi divi ideoloģiski spārni. Viens esot Vjačeslavu Dombrovskiu priekšgalā, un otrs ar Saeimas no Saeimas prezidija atsaukto Ingu Biti, kur arī šī atsaukšana bija tāda diezgan dīvaina. Un arī neoficiāli pat izskanot šīs runas par to, ka viņa tātad Bites kundze varētu pievienoties Nacionālajai apvienībai. Vai jūs saskatāt ko tādu, kādu tālāko scenārijus? Mēs redzam, ka Zatlija Reformu partija īstenībā vienreiz jau ir šķēlusies. Līdz ar to tas, ka kaut kas tāds varētu turpināties, jau nebūtu nekāds brīnums. Kas attiecas uz šo konkrēto it kā liberālo Dombrovski, Slavu Dombrovski un Bites kundzi kā konservatīvo, tur viss, kas var notikt. Zatlija Reformu partija daudz jauka cilvēka, bet kā partija viņa ir absolūti nekāda. Un tas nozīmē to, ka viņi var visdažādākajos veidos pašķīs. Tur... Īpaši ņemot vērā, ka tāds līderis arī ir tā kā nogājis. Arī tādēļ, jā, bet primāri jau tas, ka tā bija vienkārši tā unikālā iespēja šiem cilvēkiem nonākt Saeimā bez nekādas politiskas pagātnes. Vai ne? Viņi tagad to ir izmantojuši, un tagad viņiem kaut kā tā pasaule sāk izskatīties savādāk, jo viņi vienkārši ir panākuši to, ko viņi gribējuši. Ja pieņemam, ka tiešām kaut kāds izmaiņas sastāv varētu notikt un nacionāļi iegūtu vēl kādu balsi sev klāt, un tad jau šī proporcija valdībā izskatās pavisam dīvaini, ņemot vērā, ka parlamentārā pārstāvniecība jau tuvojas jau pilnīgi līdzvērtīgai. Jā, nacionāļi droši vien, ka tie ir morāli varētu prasīt kaut kādu lielāku ietekmi. Jautājums, kas ir tie ministri posteņi, kurus viņi gribētu un kam tad viņus tagad ņems nost. Te ir tas Dombrovskim, Valdim Dombrovskim ir tas svarīgais uzdevums, tās intereses kaut kā sabalansēt, bet tādā ziņā, protams, lai gan, cik es saprotu, šobrīd tā kaulēšanās par kaut kādiem amatiem un ministru nomaiņām nav, laikam, valdības pirmajā dienas kārtības daļā, jo ir skaidrs, ka nacionāļi ir gatavi strādāt ar tiem pašiem diviem ministriem, proti kultūras un tieslietas, kas viņiem laiku? Jau ir. Jautājums. Gaidīsim droši vien rudeni. Šobrīd jau ir, tad ir jautājums, kad vispār tas jaunais tieslietu ministrs tiks apstiprināts, jo Saeim jau ir brīvdienās, un tas nozīmē, ka mēs kaut kādu laiku dzīvosim bez tieslietu ministra. Bet kas notiks rudenī, visādi brīnumi, tad arī nāks nākamā gada budžets tuvumā, tad būs visādas runas par pilsonības likumu un tā tālāk, bet kopumā jau tā valdība kā tāda ir stabila. Tas, ka tajā nav vienprātības par daudziem jautājumiem un tas, ka viņi savā starpā kašķējas un tādēļ nespēja veikt daudzas, varbūt, vajadzīgas reformas, tas, diemžēl, arī ir fakts. Bet tas, ka viņi tūlīt bruks kopā un veidosies kaut kas jauns, es domāju, ka tādas runas ir pārsteidzīgas. Vēl noslēgumā par šo Zaļo zemnieku savienības lomu, cik daži viņiem pieraksta šo scenāriju autoru, bet vai tā ir? Tas ir vienkārši pēdējo kaut kādu gadu laikā tā iegājies, ka viss, kas valstī notiek pateicoties Lembergam, bet es domāju, ka šajā gadījumā viss, kas jau var būt, bet es nedomāju, ka Zaļie zemnieki, viņi šī brīža Saeimas frakcijas sastāvā ir spējīgi norežisēt šādu te pasākumu ar tieslietu ministru demisiju, vēl jau vairāk, ko tad tas mistiskais Lembergs vai nezinu kāds cits varētu iegūt no tā, ka tieslietu ministrs vairs nebūtu Gairdis Bērziņš, kur ir tas labums, vai ne? Prieš kam tas ir vajadzīgs. Tā kā es domāju, ka tā ir drīzāk nevis tāda situācija, ka kāds īsteno kaut kādu savu šausmīgi pārdomātu stratēģiju, bet drīzāk, ka stāva biljardu galdu ļoti daudz cilvēku, kas katrs sit pa savu bumbu, mēģinādams kaut kādu panākt savu kombināciju, bet beigās sanāk, faktiski nevienam nekas neprognozējams. Paldies jums liels. Pat runājam ar politologu Ivaru Ijabu, bet mēs turpinām ar ziņām.